Krievijas spārnoto raķešu Iskander detaļas. Izlūk dronu Orlan 10 atlūzas. Viss šis ir fragmenti un atlūzas no Krievijas raķetēm un droniem, ko notriekuši Ukrainas bruņotie spēki. Un izpētot šos fragmentus un atlūzas, tajās joprojām var atrast arī Rietumvalstīs ražotas mikroshēmas. Petro Šapovals, Ukrainas armijas pārstāvs, kas nodarbojas ar atlūzu izpēti, mums pastāstīja par dažām no tām. Intel, jūs zināt, kas ir šī firma? Vai Xilinx, Savienotās valstis? Šis ir video un audio datu apstrādes bloks no kaujas helikoptera K-52. Arī var redzēt Altera, analog devices arī Savienotās valstis. Puls, tā ir Ķīna. Šis ir Shahed bezpilota lidaparāts, 136. Pašu Irāņu izstrādātais. Šī ir navigācijas sistēma un šī ir antena. Antena ir Kanādas izstrādājums. Te jau Krievija veikus uzlabojumu, sāka ražot pati savus Shahedus. I un K sērija uzlika navigācijas sistēmu Komet. Čili vyrobляти свої типа Shahedy, серія I і серія K поставили Комету. Jaunie elementi no īrijas firmas. Šīs ir komponentes no raķetes Kalibr, no jūras palaižamās. Tā ir Altera, Amerika, Texas Instruments, Amerikas Savienotās valstis. Це блок управління вогнем з танку Т-72. Sosna. Šis ir tanka T-72 ugunsvadības bloks Sosna. Te arī varat redzēt Xilinx, Analog Devices, proti galvenie bloki, kas nodrošina ugunsvadības funkciju, ir amerikāņu ražojumu. Uraženie vedenie vogņu apčislenie vykrasovujuci amerikāņski. Sama SN-99, c še do vīny, do vtornenia. Šī SN-99, šī ir vēl no laika pirms pilnapmēra iebrukuma. Varat redzēt, šis ir Krievijas elements, to ir daudz un vidējas kvalitātes, un viņi uztaisīja modernizāciju. Tāds pats bloks, bet tam jau ir divas izejas. Apstrādā vairāk kanālu, ir vairāk aizsargāts. Te ir Maxim Integrated no ASV mikroshēmas, kas jau aizstāja gandrīz visu šo bloku. Maxim Integrated, nevilišķi, zemiņāja uz ceju maižu visu bloku. Ukraina uzsver, ka sankcijas strādā, bet aicina Rietumvalstis un to ražotājus uzmanīgāk sekot, kur un kam tiek pārdotas mikroshēmas. Rietumu uzņēmumi norāda, ka sankciju režīms ievēro, taču Krievijas militārajai rūpniecībai karā pret Ukrainu tik svarīgās mikroshēmas joprojām spēj atrast ceļu uz Krieviju caur trešajām valstīm, piemēram aizdomēna krīt uz Centrālāziju. Daļa no Krievijas bruņojuma atrastajām Rietumvalstīs ražotajām komponentēm varētu būt piegādāta pirms pilnapmēra iebrukuma. Taču izdevuma Bloomberga nesen pētījums liecina, ka pērn 2023. Gadā Krievijā no ASV un Eiropas ražotājiem nonāca mikroshēmu pusvadītāji vairāk nekā 1 miljārda ASV dolāru vērtībā. Aprēķini veikti balstoties uz klasificētiem Krievijas muitas dienesta datiem, kas nonākuši izdevuma rīcībā. Uz problēmu Latvijas televīzijai norādīja arī Ukrainas prezidenta birojā. Kā var runāt par kara termiņiem vai iespējām, ja Krievijas Iskander raķetēs ir Eiropā un ASV ražotas detaļas, un tās ir izgatavotas šā gada sākumā? Ukrainas prezidents Zelenskis Minhenes drošības konferencē sacīja: aizmirstiet visus šos jautājumus. Kad karš beigsies? Ko dara Ukraina? Vai pietiek resursu? Tur viss skaidrs. Labāk uzdodiet sev vienu jautājumu. Kāpēc Putinam pēc 2 gadu kara ir pietiekami daudz resursu, lai īstenotu tik apjomīgu, plašu un augstas intensitātes karu? Vienlaikus arī Ukrainas spēcdienesti strādā, lai kavētu šādas sankcijas apejošas piegādes. Tā Ukrainas drošības dienests vēl marta vidū paziņoja, ka izjaucas komponenšu piegāde Krievijai gan 1600 Shahed dronu saražošanai, gan novērsis 4000 mikročipu piegādi spārnotajām raķetēm. Kā tieši tas izdarīts, drošības dienests neatklāja.